Re! Viss ēters ir te! Latvijas muzeju UNESCO programmā Pasaules atmiņa tieši Sibīrijā rakstītu vēstuļus Bārza Tās apzināšanā un glabāšanā iesaistījušies kopš 2009. Gada. Latvijas okupācijas muzejs UNESCO Latvijas nacionālo reģistru papildinās ar 4 Sibīrijā rakstītām vēstulēm uz Bārza Tās. Katra no vēstulēm ir tikai neliels mirklis no cilvēku dzīves stāsta traģēdijas izsūtījumā. Viena īpaši mīļa, īpaši skaista ir lieldienās, kā lieldienu apsveikums veidota apsveikuma kartīte, ko no nomitinājuma vietas ir sūtījusi mamīte savam dēlam. Nākamās trīs vēstulītes ir viena autora darbs. Tas ir Valdemārs Mežaks, kurš ir izgatavojis aizkustinošas apsveikumus sava ieslodzījuma biedra aizpura meitai Inārai. Arī šis ir apsveikums lieldienās, un šeit nav izmantotas krāsas, ne arī tuša, kā citos Mežaka apsveikumos, bet zīmējums, zaķītis un apsveikuma teksts ir tā kā ieskrāpēti. Lai izgatavotu šādu ārkārtīgi plānu vēstuļu papīru no Bārza Tās, bija jābūt zināmām iemaņām un jāzina, kuras Bārza Tās daļas izmantot. Materiāla trauslums ir nosacīts, jo, lai arī restaurētas, muzeja glabāšanā nonākušās vēstules ir labi saglabājušās. Šo te priekšmetu vērtība nav tajā materiālā. Nav tieši koksnē vai Bārza Tāsī. Vērtība, šo materiālu vērtība ir mīlestība, tieši tāpēc mēs tās glabājam cilvēcības dēļ, mīlestības dēļ. Cilvēki tādā veidā ir viens otru atbalstījuši tajā brīdī, kad nav nemaz naudas, kad nav cita veida, kā atbalstīt otru. Piederība UNESCO Pasaules atmiņas Latvijas nacionālajiem reģistram ir priekšnosacījums pretendēšanai uz pieteikumu starptautiskajiem reģistram. Līdz šim tajā no Latvijas iekļauts Dainu skapis, cilvēku ķēde, trīs valstu vienotiem centieniem pēc brīvības Baltijas ceļā, kā arī Polijas sagatavotā nominācija par Ļubļinas unijas noslēgšanas akta dokumentu. Līga Gaigalundzinters Spriņģis, Latvijas televīzija.